Pašā rudens sākumā Rēzeknes teātris Joriks pulcēja skatītājus uz amerikāņu dramaturģes Annijas Beikeres ikdienišķo norišu komēdiju Kinoteātris, kurā jūtamas gan sociālā realisma, gan naturālisma, klasikas un eksperimentālās drāmas iezīmes, ielūkoties pavisam ierastās jauniešu dzīves situācijās. Šips jūs krēsli, vecīgi! Jā, es vienkārši nav vēstu. Cikā es gatā nedomāju. Kā tu domā? Jā, vakars, tas šosmīgs savādi. Tu nostājies, tu nopērci popcornu uz savu naudiņu, tu pasaki man paldies, un tad es atnāku un skatos, tas viss vienkārši izbārtīts, viss izbārtīts no visiem. Tā ir interesanti. Krēsli, ir tā pat kā ir kur citu parastu. Aktu. Interesanti to tā doma, jā. Mēs atrodamies šobrīd teātri Joriks, kas šobrīd ir teātris, bet kā izrādās, tad, kad es sāku iestudēt šo darbu, tikai tad es uzzināju, ka patiesībā šeit, nu jau kāds, teiksim, daudz gadus atpakaļ, esot tik tiešām arī atradies kinoteātris. Rēzeknieši noteikti vēl atceras laiku, kad nāca noskatīties filmas pēckara gados uzbūvētajā kinoteātrī Zvaigzne. Gadiem ejot, kino ēka tika pielāgota nu jau teātra ieceriem un tagad izrādījās kā paredzēta amerikāņu lugas formātam. Šajā lugā un šajā izrādē viss ir apgriezts otrādāk. Skatītāji ir tie, kuri ir aiz šī ekrāna, sēž šī ekrāna vietā un vēro norises, kas notiek šajā pašā kinoteātra zālē. Tā jau ir tā dzīve būt te un tagad, it kā šajas mazās lietas darot, bet patiesībā piedzīvot to lielo, to dievišķo. Gluži ikdienišķas dzīves ainas, Lukas sižetā ļauj aizdomāties skatītājiem par to, kas mēs esam, vai esam savā vietā, un vai viss dzīve ir tā, kā gribētos. Neprasto šoreiz pastiprina režisoras Ingas Tropas pieeja uzvedumam, kur pēc ieceres skatītājiem sēžot uz skatuves, darbība aizrit reāla kinoteātra zālē, kas izrādījās kā radīta, lai šur pārnestu šoreiz amerikānisko ikdienu, kas pēc būtības neko neatšķiras no mūsējās. Man liekas, ka kurš katrs cilvēks, sevišķi jaunieši, šajā izrādē var ļoti viegli asociēties ar to, kā ir strādāt kaut kur, kā ir mīlēt kaut ko, kas patīk, kā ir draudzēties, kā ir, kad tev draugs nodod, kā ir tās tādas dzīves situācijas, kas visiem notiek. Lukas sižets šoreiz nestāsta par talentīgām spilgtām personām. Dramaturģe it kā jautā, vai mēs manām cilvēkus mums apkārt, vai arī pamanām vien kinozvaigznes uz lielā ekrāna, savā ikdienā neievērojot ļaudis, kas ir līdzās un kuru dzīves arī ir nozīmīgas. Katrs skatās pēc savas dzīves pieredzes, kas viņam ir bijis, un aizdomājās noteikti par kādiem saviem notikumiem dzīvē, jo tas jau skar mūs visu šie temati, kas šeit tiek aizskarti šajā izrādē, ir aktuāli visiem vecumiem. Aktīris pamana sīkumus, kam mēs uzmanību nepievēršam, jo tieši sīkumi arī veido mūsu dzīvi. Izrādē spēlējot, Luga tiek izdzīvota, jo rit saskaņā ar sevi. Aktīri negaida vērtējumu, jo aicina nākt, sajust un atvērties. Manuprāt, režisorē ļoti labs teiksim, skatījums, ko ņemt, kādu materiālu ņemt un iestudēt tieši šajā teātrī. Man bija interesanti pētīt šo meiteni, vispār attiecības, kas notiek starp šiem cilvēkiem, kas strādā kinoteātrī. Un ļoti interesants ir teiksim, fakts, ka mēs nepievēršam tādu uzmanību, paņemsim, ieejot veikalā kasierei vai ieejot veikalā, ko dara apsargs, vai nu, ka viņam arī ir dzīve. Izrādē beidzoties, mākslinieki dalās pārdomās, vai pirms dažām minūtēm skartie jautājumi viņiem ir bijuši īpaši vai ikdienišķi, bet skatītāji, atstājuši savas vietas uz skatuves, prāto par redzēto un ir gandarīti. Patika mūsdienīga tēma, humora pilna izrāde un forši bija prieks skatīties. Interesanti, kad skatītāji sēž uz skatuves un viss notiek kinoteātra telpā. Dažreiz uzliekās maskas, bet ir jācenšās būt pašam, un tad kas var būt skaistāks par sevi. Orģinalitāte. Nu, būt pašam ir būt orģinālam. Skatītāji atpazīst paši sevi, kas ir laba zīme, jo tas arī ir stāsts par to, ka varam mainīt daudz, ja vien to gribam, savukārt pašai režisorei, iestudējot šo lugu, mūza jau iečukstējusi ausī nākamo ieceri –